Pacientam ir tiesības zināt, ko ārsts viņam dara. Bērnam ir tiesības blakus slimnīcas gultā redzēt abus – tēti un mammu. Savukārt jautājums par dalību zāļu pētījumos bez pacienta piekrišanas nav pat apspriežams. Šie un citi temati apspriesti praktiskās medicīnas tiesību konferencē, ko rīkoja Rīgas Stradiņa universitāte. Interese par pacientu tiesību ievērošanu bija milzīga. Konferencē bija pieteikušies 700 dalībnieku. Par to Aika Inca. Pacienta tiesības ir ikvienam, arī slimnīcā nokļuvušam mazam bērnam. Viņam ir tiesības palikt kopā nevis tikai ar mammu vai tēti, bet ar abiem vecākiem. Pilnīgi noteikti viena no problēmām ir medicīnas tiesību nezināšana un iespējams arī nesakošana līdzi izmaiņam normatīvai regulējumam. Tāpēc ļoti svarīgi parādīt ārstiem, kas ir šobrīd tas aktuālais, piemēram, vai patiešām mums nav tiesību blakus bērnam nodrošināt abu vecāku klātesamību. Šādas tiesības absolūti bērnam ir. Birojā mēs saņemam nemazums, jāsaka tā, sūdzības un tādas trauksmes zvanus, ka pacienti ir, nav mierā ar to, ka kaut kas nav izskaidrots, kaut kāda terapija varbūt nav bijusi pareiza. Tiesībsargs uzsver ārsta atbildību, jo viņa rokās ir pacienta veselība un dzīvība, bet tieši tikpat būtiska ir saruna. Ir arī tāds iedziens, tāds princips, kā pats, tātad informētā piekrišana, respektīvi tātad pacientam ir pilnībā jāsaprot par teiksim, to terapiju, par to, ko ārsts darīs, kas tiks ievadīts, kādi medikamenti un tā tālāk. Un tad jādod savu piekrišanu tai vai citai terapijai. Ja tas tā nav, tad veidojās, protams, šī savstarpējā spriedze nesaprašanās un varbūt pat tiek iedarbināti juridiski mehānismi. Pat labam topošiem mediķi studiju laikā apgūst pacientu tiesības, bet būtiski ir zināšanas regulāri papildināt. Ja kādreiz ārstējām ar asins noliešanu, bet tagad ar medikamentozo terapiju, tāpat tās ir arī ar tiesībām. Viņas visu laiku ir mainīgas un pilnveidojās un attīstās. Nevis mēģināsim tur apcerēti runāt, bet mēs pateiksim, kolēģi, ir kļūda tur un tur. Lūdzu, dodoties mājās, par to padomājiet. Arī, ja konferencē pārstāvi ir arī ārstniecības iestāžu vadītāji, nodaļu vadītāji, tad pilnveidojiet savus kvalitātes vadības procesus, izstrādājiet rekomendācijas un tādā veidā taisam šo procesu tā, lai viņš būtu tiesisks visiem. Konferences dalībnieki atzina, ka viņu mērķis ir savu darbu darīt maksimāli labi, gan ārstējot, gan zinot un ievērojot pacienta tiesības. Aika Inca, Zainis Kupčs, Latvijas televīzija.